Kuldīgas novada domē pie viena galda ar pārstāvjiem no akcijas sabiedrības sadales tīkls pulcējušies Kuldīgas un Alsungas novada pašvaldību pārstāvi. Šādas klātienes tikšanās ar pašvaldībām uzņēmums rīko jau 3 gadus. Galvenais mērķis – iepazīstināt ar konkrētajā novadā plānotajiem investīciju projektiem līdz 2019. Gadam, pārunāt savstarpējo sadarbību un informēt par uzņēmumu aktualitātēm. Galvenais, ko mēs uzzinām, mēs varam pārbaudīt, vai tās mūsu informācijas metodes, kādā mēs informējam iedzīvotājus vai pašvaldību iestādes par kaut kādām izmaiņām, piemēram, šogad par šīm sadales sistēmas tarifu izmaiņām, vai viņas ir saprastas, saņēmtas, un mēs arī uzreiz redzam, ko un kā mums vajadzētu darīt citādāk, varbūt mazliet sīkāk, vai arī kuras lietas ir pilnīgi skaidrs, un tās nav nepieciešams atkārtot. Tas ir tas iegūms. Lai uzlabotu elektroapgādi, arī šogad abos novados ieguldīt lieli līdzekļi. Paredzēts realizēt 16 objektus, 28 km vidējā sprieguma līnija rekonstrukcija un 16 km zemsprieguma, kā arī līdz gada beigām izbūvēt 19 jaunas transformatoru apakšstacijas, tā uzlabojot pakalpojumu 3,5 tūkstošiem klientu. Kā lielākos var minēt Vārmas pagastā, tātad izbūvējam 13 km jaunu elektrolīniju ar 4 jauniem TP un 0,8 km zemā sprieguma. Kuldīgas pilsētas līdz gada beigām plānojam realizēt objektu dārzniecības ielā kopā ar pašvaldību. Ja, kā rezultātā mēs ieguldīsim gan 35 km kabeļu līniju, būtībā uzlabosies elektroapgāde visai Kuldīgas pilsētai. Liels objekts ir bija Alsungas novadā, izbūvējot 6 km jaunu gaisa līniju, no tiem 2,7 izolētā vadā, kur arī tika izbūvēta jauna 3 TP. Uzlabojums apmēram 300 klientiem tika uzlabot elektroapgādes padomu. Kuldīgas novada pašvaldības pārstāvi atzina, ka ar akcijas sabiedrības sadales tīkls izveidojusies laba sadarbība. Viena lieta ir par viņu šiem te nākotnes plāniem, kur regulāri jau tiekoties sadales tīklē, viņi informē par to. Tad attiecīgi var, ja nepieciešams, saskaņot arī mūsu plānu kaut kādu un savstarpēji pamainīt iespējams, ka šos te ieguldījumus viņi, ko ir saplānojuši citur, savukārt mūsu objekts ir citur, tad var attiecīgi laicīgi saskaņojot šos darbus veikt vienā objektā. Sakārtot, lai vairs nav ilgstoši jāķeras klātā vietā. Plānotās akcijas sabiedrības sadales tīkls investīcijas Kuldīgas novadā šogad ir 1,2 miljonu eiro, savukārt Alsungas novadā 160 tūkstoši eiro. Viens no aktuāliem jautājumiem sanāksmē bija arī par trašu tīrīšanu. Pagastu pārvalžu vadītāja atzina, ka neret no iedzīvotājiem saņem sūdzības, kas saistīti tieši ar šiem darbiem. Sadales tīkla darbinieki izskaidroja, kā ātrāk par problēmām informēt viņu atbildīgos darbiniekus un problēmas novērst. Pagājušā gadā mums Ābeles ciemā tīrīja trases un cilvēki nesaprata, kamdēļ tiek nozāģēti lieli koki, skaisti bērzi, bet tas bija rezultāts trašu tīrīšanas. Un informācija, protams, vispirms aizgāja uz Kurzemnieku, pēc tam tika atnāca pie mums, un tad tagad es zināšu, kā to nokārtot. Jā? Un cilvēkiem sniegt informāciju īsāk un konkrētāk. Tā kā labi, sapulce labi. Viena no šī gada aktualitātēm ir sadales sistēmas pakalpojumu tarifu izmaiņas. Sanāksmē liela interese bija par to, kā pašvaldības objektos pēc iespējas efektīvāk izmantot elektrotīklu jaudu. Uzņēmumu pārstāvi aicināja izmantot sadales tīkla mājas lapā pieejamos tarifu salīdzināšanas kalkulators un tabulas. Es uzzināju to, kas man svarīgi zināt, cik ekonomiski mēs izlotējam elektrību. Tagad es zinu, ka jātaisi momentu mērījumu, lai pateikt, kā katrā darbības laukā, katrā mājā būtu jābūt pareizai elektrības izlietojumam. Atzīstot, ka sadarbība un komunikācija ar pašvaldībām ir nozīmīga, lai akcijas sabiedrības sadales tīkls darba procesus noritētu veiksmīgi, uzņēmums arī nākamajā gadā turpinās organizēt šādas tikšanās. Ielbenefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.